Kārsavas novada Salnavas pagastā tika rīkot jau 13. Ludzas, Ciblas, Kārsavas un Zilupes novada grāmatu svētki, kurus atbalsta 8 izdevniecības. Tradicionāla grāmatu svētka tiek papildināta ar publisku politisko diskusiju. Grāmatas mēdz būt ar ļoti dažādu saturu. Tās mēdz būt politiskas, mēdz būt izglītojošas, mēdz būt izklaidējošas, mēdz būt ļoti, ļoti dažādas. Tāpēc mēs aicinām šeit politiķus. Jo viņi veido Latvijas vēsturi. Tā ir vistiešākā veidā, ja ne jau uzrakstīta grāmata, tad nākotnē noteikti tiks uzrakstīta. Tāpēc mūsu grāmatsvētki ir tik ļoti daudzpusīgi, tāpēc tie piesaista tik ļoti daudz cilvēku, jo katrs šeit atrod kaut ko tādu, kas to interesē. Šogad tika diskutēts par Kārsavas iedzīvotājiem aktuālu jautājumu par zemes īpašumiem. Uz diskusiju ar vietējiem iedzīvotājiem tika aicināti ministru prezidenta Laimdota Straujuma un politiķis Einārs Repše. Tās bija lietas par zemes pirkšanu pārdošanu, par ierobežot tos uzņēmējs, kas pērk zemi, lai pārdotu zemi tālāk un līdz ar to cilvēkiem, kas nodarbosies lauksaimniekiem, nevienmēr ir brīva nauda, lai varētu pirmie iegādāties. Nu, tās viss lauks, kas ir bija domāts par zemi, tas man ir it kā no pagājušajiem gadiem zināms labi no zemkopības ministrijas gadiem. Tas, ko es izjūtu tiekoties Salnavas iedzīvotājiem, tā ir... Es izjūtu ticību sev, un tas man uzliek milzīgu atbildību, patiešām milzīgu atbildību. Man personīgi vienmēr patīk braukt un runāt ar cilvēkiem un saprast, ko cilvēki vēlas redzēt un dzirdēt. Novada iedzīvotāji atzinīgi novērtē diskusiju ar politiķiem, jo tas veicina gan tieši informācijas apriti, gan arī savstarpējo sapratni. Šī diskusija ir ļoti vērtīga, jo skar tieši zemes jautājumus. Mēs esam mācību iestāde, kurā no pašiem sākumiem gatavo lauksaimniekus, un tas ir mūsu pamats, mūsu maize, kam mēs gatavojam. Un tāpēc arī mans uzdotais jautājums bija par zemes tirgu, zemes apstrādāšanu, bet kā tas saistās ar tieši lauksaimniecisko izglītību. Tiem visiem ir tas ļoti svarīgs, kāda būs mūsu lauksaimniecības politika turpmāk. Arī plašais grāmatu klāsts spēja apmierināt tik vienu intereses. Grāmatu tirgu tika piedāvāta visdažādākā literatūra, kā arī mūzikas ieraksti. Tas spektrs mums ir ļoti plašs, tā kā mēs vairāk tā izrādām šodien, kas mums vispār ir. Un, protams, dabīgi ne, jo mēs visu varam atvest, jo šeit ir varbūt, teiksim, kad viena ceturā daļa no tā, ko mēs varētu atvest un parādīt un tirgot. Tā tad ir Latvijas romāna sērija, arī jaunumi un vecumi. Ja. Tad ir tematiskās avīzes, gan jaunākās, gan iepriekšējos gados, gan arī ļoti senas. Ir arī jaunākie un netik jauni žurnāli. Itu mūsu grāmatsvētkos esmu pamanījis, ka cieši izpērk visi bērnu literatūru. Droši vien tas ir kļūst aktuāli novadā. Tad arī interese ir par mūzikas diski un folkloru tieši latgaļiski. Nu tā ir. Arī par Ingas Obaļas jaunu romānu, par Franca Trasu un Plūgu Mūks. Pasākums pulcināja lielu apmeklētāju skaitu, kas liecina, ka lasītāju interese par grāmatām nav zudusi.